Pulkveža Oskara Kalpaka dzimtas māja Liepsalas jaunā īpašniece Jūlija Faltene šobrīd jau atkārtoti mēģina nokārtot visas formalitātes, lai minēto īpašumu atdāvinātu valstī un tas mūžīgi kalpot sabiedrības labā. Kā zināms, to iepriekšējā mantiniece Ārija Grundmane Kalpaks Liepsala savā testamentā novēlēja Latvijas nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, taču bruņotie spēki toliek no mantojuma pieņemšanas atteicās. Paldies Dievam, ir veikusies tiesāšanas process par Liepsalām, un tiešām tā arī ir, ka Liepsala mantiniece Ārijas Kalpakas māsas mazmeita Jūlija Faltene ir aizsardzības ministrijai kā īpašniece dāvina Liepsalas. Es ceru, ka šī vieta paliks tās galvenajam mērķim, kalpos jaunatnei, ka šeit notiks pasākumi, un es ceru, ka aizsardzības ministrija vēl joprojām mūs atbalstīs. Šeit būtu jābūt valsts pārvaldes objektam, kas sevī nesta tālāk tos vārdus, ko ir Ārija ierakstījusi Liepsalu vārtos dāvinājums Latvijas jaunajām audzēm. Lēmums pieņemt vai nepieņemt dāvinājumu šobrīd ir aizsardzības ministrijas pārziņā. Tikmēr arī sabiedrība pulcējoties nu pat aizvadītajos Kalpaka piemiņas pasākumos pauž savu viedokli pat nepieļaujot domu, ka lēmums varētu būt noraidošs. Domāju, ka tas bija aizsardzības ministrijas sen jau jāizdara. Jā, jo taču arī aizsardzības ministrija savā laikā, kad sākās Kalpaka pasākumu, atbrīvotā Latvijā, atjaunotajā, jā. Toreiz arī aizsardzības spēki, jā, karavīri katru pausru šeit tikai tīkotas talkas, jā. Tāpat Liepsalās tika viss darīts, un tas būtu pilnīgi loģiski, ka to pārņemtu tiešām, un ka reiz būtu tas jautājums ar Liepsalām viss beidzies, jā. Nostājas savā vietā. Kalpaka dzimtas mājas atrodas Medonas Nodošupis pagastā. Pēc to mantinieces šobrīd jau mūžībā aizgājušās Kalpaka brāļa meitas Ārijas Kalpaks Gruntmanes idejām un līdzekļiem, tās tika atjaunotas, veidojot šo piemiņas vietu kā Latvijas vēstures mantojuma līgzdu. Memoriālā iezīmētas padomju varas nopostīto Liepsalu māju un citu saimniecības ēku vietas, uzstādīti vairāki pieminekļi un piemiņas akmeņi. Uz bijušās kūts pamatiem no jauna uzbūvētajā ēkā iekārtots muzejs ar brīvības cīņu un neatkarību laika vēstures atspoguļojumu. Šis nav vienkārši nostūrītis, sakopts Latvijā. Šī ir Latvijai nozīmīga vieta, kas ir cieši saistīta ar Latvijas dzimšanu, jo no šīs vietas, no šīm mājām ir cēlies cilvēks, kas īsu mirkli bija spoža zvaigzne mūsu vēstures zvaigznājā, bet bija spoža un ļoti nepieciešama, jo nebūtu Oskara Kalpaka uzdrošināšanas varbūt arī nebūtu Latvijas. Kopš Liepsala atjaunošanas šeit tik vasaru tiek rīkoti karokas svētki, dažādas sacensības, tostarp vēstures zināšanās. Šī ir vieta, kur jaunatnē pārliecinoši tiek iesēts un nostiprināts patriotismus, un tas viss uz brīvprātības principiem. Tādēļ šobrīd sabiedrība jo īpaši aktīvi seko līdz Liepsala atdāvināšanas procesam, uzsverot šīs vietas nozīmīgumu un nepamatotu aizmiršanu. Parasti jau arī 6. martā atspoguļo tikai airītis, jā. Liepsalas pat to nestojas to, ka šeit ir četri prezidenti bijuši. Ja, ka te ir bijuši četri prezidenti uz šiem pasākumiem. Netiek šis atspoguļots. Un cilvēki vispār arī līdz ar to nezin. Ļoti daudzi nezin, kas ir Liepsalas, kas ir Visagals, kas ir kur Kalpaks apbalīts, jo viss saistās tikai ir arīte. Tādēļ šobrīd jo īpaši svarīgs ir aizsardzības ministrijas lēmums, kas vistiešākajā veidā izšķirs Liepsalu turpmāko likteni. Ja aizsardzības ministrija pieņems šo vietu savā paspārnē, tad visticamāk, ka tā būs kara muzeja filiāli, līdzīgi kā airītes. Un tieši tāpēc šeit bija darbinieku grupa no kara muzeja. Muzeja darbinieki ir izdarījuši savu slēdzienu. Ir visas ziņas nodotas aizsardzības ministrijai, gaidam atbildi. Lai arī šobrīd īsti muzejisku vērtību Liepsalās nav, šeit ir sakārtota infrastruktūra un visas iestrādnes patstāvīgas ekspozīcijas, nometņu un pasākumu vietas izveidei. Kā uzsver Faltene, Liepsala atjaunošana nekad nav bijusi saistīta ar privātām interesēm. Alleža akcents likts uz patriotisku audzināšanu un atvērtību sabiedrībai, un nošupiešiem līdz šim to daļai brīvprātīgi izdevies arī īstenot. Mēs piekopjam to
vēlējumu, ko ārija ir teikusi, ka Liepsalām jābūt atvērtām. Un jebkurš Latvijas iedzīvotājs un arī Latvijas ciemiņš, jebkurā laikā šeit bez jebkādiem šķēršļiem var brīvi iebraukt šī teritorijā, apsteigāt, lasīt to, kas ir iekalts akmeņos, ko ārija arī ir teikusi, tad, kad manis nebūs, lai manā vietā runā akmeņi. Šobrīd pienācis brīdis, kad aizsardzības ministri izšķirs, kāds liktenis turpmāk sagaidāms Liepsalām. Sabiedrības doma ir zināma, vien atliek sagaidīt amatpersonu lēmumu, kurš kā informē aizsardzības ministrijas preses nodaļa, būs zināms tuvākajā laikā.